Koncertu es turpināšu ar skaņdarbu, kurš savā orģināla versijā ir ieskaņots tikai ar ķermeņa un balss palīdzību, proti a cappella. Un tas ir pirmais šāda veida skaņdarbs, kurš savulaik ir iekļuvis prestižā Billboard Top 100 pirmajā vietā. Skaņdarba autors Bobijs Makverins un skaņdarba nosaukums, kurš tikpat labi varbūt arī vēlējums jums šinī vakarā, Don't Worry, Be Happy. Thank you.